Ūdens paraugos, kas tika paņemti no dzīvokļa kādā no daudz dzīvokļu namiem Rēzeknē, tika atrasta legionella baktērija, kas izraisa infekcijas slimību legionelozi. Slimību kontrolas un profilakses centrs veica pārbaudi pēc tam, kad saņēma informāciju, ka vienam no Rēzeknes slimnīcas pacientiem, kas iestājās ar plaušu karsoni, laboratoriski tika apstiprināta legionāru slimība. Ūdens paraugi tika ņemti arī no nama siltummezgliem, taču tur baktērija netika atrasta. Ar šo slimību nevar saslimt, vienkārši dzerot ūdeni. Tātad var droši dzert, lietot gatavot ēsni, kas nebūs. Vienkārši šī slimība var tieši inficēties ieelpojot šo legionelu plaušās, jā, tad tieši mazgājoties dušā, lietot krānu tieši, kad ir veidojas aerosols, tāds tvaiku veidā. Legionela dzīvo ūdensvados, kur ir ūdens stagnācija, mazāka ūdens plūsma. Obligāti iedzīvotājiem katram mājās ir jāticina gan augstā, gan karstā ūdens padaves krāni, arī dušas, ja cevišķi tie, kuri retāk tiek izmantoti dzīvokli. Legionelozi bieži norit kā pneimonija, tā tiek ārstēta stacionārā ar atbilstošām antibiotikām. Pēdējo reizi legionāru slimība pilsētā reģistrēta 2013. Gadā, vēl viens gadījums 2010. Tajā laikā mēs arī ņēmām ūdens paraugus, mēs neko neatradām, tāpēc varbūt tāda ažiotāža nebija tik liela ap šo gadījumu. Jā. Mājas apsaimniekošanas uzņēmuma vadītājs norāda, ka dzīvoklī, kur tika atrasta baktērija, atrodas mākslinieka darbnīca. Un tiklīdz tika saņemta informācija par baktērijas esamību ūdenī, visā mājā tika veikti profilaktiskie darbi, paaugstinot karstā ūdens temperatūru līdz 60 grādiem. Tas ir tipiskais gadījums, kad strupceļa sistēmā netiek bieži lietots karstais ūdens, un baktērija sāk vairoties. Vakardien, 5. februārī, jau tika paņemti papildus rezultāti no blakus dzīvokļiem, paņemti rezultāti arī no dzīvokļa zem, kurā bija konstatēts. Ūdens analīžu rezultātus uzņēmums saņem 7 dienu laikā. Rēzeknes slimnīcā mums paziņoja, ka pacients ar legionellas baktērijas izraisītu infekcijas slimību ir izrakstīts un turpinās ārstēšanu ģimenes ārsta uzraudzībā.